Madonas kinoteātris Vidzeme, kas ir vienīgais kinoteātris reģionā, kopš oktobra apmeklētājiem ir slēgts. Tika veikta vērienīga jumta pārbūves darbi, kas šobrīd, lai arī krietni termiņos iekavējušies, ir pabeigti un kinoteātris tuvākajā laikā beidzot varēs atsākt savu darbību. Darbi aizkavējās daļa būvnieka neizdarībām, un tas bija viena daļa, kāpēc aizkavējās. Otra daļa aizkavējās daļa būvniecības kontroles valsts biroja, kas ir jauna normatīva akti, kad brauc pieņemt eksploatācijā ēku. Un viņiem bija dažādi jautājumi un dokumentācijas kārtošana, kāpēc aizkavējās vēl šis viss process, bet šobrīd ir ēka eksploatācijā nodota, un viņu var izmantot mamat mērķim kinoteātra darbiem. Attiecībā uz būvnieku, tur tiks piemērot līgums par termiņa kavējumiem un doma daļu no naudas atgūs atpakaļ. Jumta pārbūvē šobrīd ieguldīti Madonas noda pašvaldības līdzekļi aptuveni 120 tūkstoši eiro apmērā. Jā, domas finansējums bija budžetā ievērtēts un šie darbi paveikti, kinoteātrim to sen jau vajadzēja un šis mums būs sakārtots un varēsim baudīt kino, to, kas pirms dažiem gadiem ir iekārtās investēcija 3D aprīkojumā, šobrīd ir jumts. Nu, ceru, ka nākotnē skatīsimies uz iekštelpu pārkārtošanu, bet tur jāmeklē finansējums vai jāparedz budžetā. Šobrīd Eiropas fondus neredzu, iespējams, ka būs startēsim. Ja nē, tad soli pa solim no pašvaldības naudas, bet tas nebūs netik ātri un netik lielā apjoma. Nepieciešamību saglabāt un pilnveidot Madonas kinoteātri arī turpmāk uzsver arī kinoteātra vadība. Pirmām kārtām jau katrā mazpilsētā kinoteātris nav, tas varbūt ir pirmā lieta, kāpēc ir svarīgi, lai Madona saglabātu savu kinoteātri un pie tā arī turpinātu strādāt. Otram kārtām mēs rādam visas aktuālās filmas, kas ir aktuālas gan Amerikā, gan Eiropā, gan Latvijā, kas šobrīd ļoti aktuāli arī Latvijas filmas. Un šīs filmas rādam vienā laikā ar pirmizrādēm pasaulē un principā varbūt ir pat gadījumi, kad rādam ātrāk nekā pirmizrādes Rīgā. Lai arī iekšdarbiem šobrīd vēl finansējuma nav, madonieši priecājas, ka kinoteātris, ko iecienīšu arī apkārtējo novadu ļaudis, savu funkciju spēs veikt kvalitatīvi. Kinoteātris ir vienmēr bijis apmeklēts un arī šobrīd ir apmeklēts. Un skatītāju skaits gadu laikā ir ļoti liels, tie ir 10 tūkstoši gadā, apmēram 13-15 tūkstoši. Protams, vislielākie un aktīvākie apmeklētāji ir bērni, tad, kad ir ejošās bērnu filmas, tad apmeklējums ir divkāršs vienmēr, un par to mums, protams, ir vienmēr liels prieks. Jāpiebilst, ka tā kā plānotais remonta laiks krietni ilga, atsākot darbu tiek īpaši piedomāts par skatītāju. Un atsākot darbu plānojam tādas vienas, divu nedēļu laikā piedāvāt skatītājiem visas ejošās un svarīgākās filmas, kas ir bijušas šajā pēdējā gada laikā. Kā arī pievērsīsim atkal pastiprināt uzmanību Latvijas filmām un filmu programmai Latvijas filmas Latvijas simtgadē. Šobrīd plānots, ka kinoteātris Vidzeme savu darbību atsāks tuvāko divu nedēļu laikā.